Par spilgtākajiem notikumiem kultūrā Latvijas televīzijas un Latvijas radio kopīgā žūrī bija izvirzījusi skatītāja balsojumam nominācijas 7 kategorijās. Interesanti ir tas, ka mēs nevarējām atvērt kategoriju kino, tādēļ, ka nav bijušas pēdējos mēnešos nevienas izcilas latviešu filmas pirmizrādes. Savukārt ļoti spēcīgi dominēja mūzikas pasākumi šajā periodā, un jāsaka, mūzika ir iespiedusies arī tādās kategorijās kā notikums un pārsteigums. Un arī teātra kategorijā ir uzvarējusi Latvijas Nacionālās operas izrāde. Teātra kategorijā uzvarējusi režisora Aika Karpiķana iestudētā Šarla Guno opera Fausts Latvijas Nacionālā operā un baletā. Kategorijā mūzika uzvaras Lauras Plūts, Kristīnas Opalēs solo koncerts. Kategorijā vizuālā māksla balsotā izvēlējušies Džeimss Skums personāla izstādi Krāsas garša mākslas stacijā Dubulti. Literatūras kategorijā uzvarētājs ir Toma Kreitsberga romāns Lūpu ekspreses. Kategorijā kultūras mantojums izcelt Raiņu un Aspāzijas muzeja atjaunošana. Pārsteiguma kategorijā uzvarēja 1. Valmieras vasaras teātra festivāls. Bet notikumu balsojumā uzvarētājs Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra 90. Jubilejas koncerts ar Raimondu Paulu un Maris Jānsonu piedalīšanos. Ceturtā noslēguma ceturkšņa balsojums gaidāms 2017. gada janvārī. Līga Gaigala, Armands Rudzīts, Latvijas televīzija.